Desmit gadu laikā Latvijas televīzijas ēterā bijuši apmēram 8000 kultūras ziņu stāstu, kultūras notikumu apskati, mini recenzijas un izgaismotas arī nozares problēmas. Vai un kā kultūras ziņas veidojušas sabiedrības kultūras gaumi un kādu nospiedumu atstājušas kultūras laukā? Ne jau kultūras raidījums veido gaumi. Veido gaumi tas kultūras produkts pats par sevi. Ja viņš ir kvalitatīvs kultūras raidījums, norāda uz to, ka šis ir tā vērts, lai jūs aiziet un paskatītos. Mēs jau ar tie nabaga kultūras darbinieki gaidām, vai patiešām kultūras ziņas atbrauks pie mums, vai tad mēs būsim tie ieredzētie un izredzētie, kurus tad parādīs tajās kultūras ziņās. Kultūras aprindās raidījumam ir sava veida influencera loma, kas gan piešķiļ dzirksti diskusijām, gan uz teātra, kino un izstāžu zālēm atved skatītāju, gan arī nodrošina mākslā izglītota cilvēka minimālo zināšanu komplektu. Ja tas ir bijis televīzijā, tad uzreiz, protams, ir lielāka interese. Mēs to ļoti jūtam. Un mēs ļoti arī jūtam to, ka nav bijis televīzijā. Man ir tādas rūktas atmiņas, kad mums bija Antonija Gormlija, pasaules slavenā britu tēlnieka izstāde Eiropas lauks Arsenālā. Un televīzijā nebija laika atbraukt. Mēdiju eksperte Anda Rožukalne savulaik rakstījusi recenziju par kultūras ziņām. Tajā viņa izcēla, ka ikdienas ziņu saturā raidījums nepārspēts ar kultūrai atvēlēto ētera minūšu skaitu starp televīzijām. Un vēl, ka precīzāk būtu mūs saukt par mākslu ziņām. LTV kultūras ziņas ir viens no daudzveidīgākajiem, dažādākajiem, gan pēc tēmām, gan avotiem, gan žanriem, informācijas avotiem, un kas pilda vairākas ļoti svarīgas funkcijas. Ziņas nodrošina kultūras notikumu un mākslas norišu hronikas pārnesi. To, kas definē konkrētā laikā galvenās vērtības, galvenās idejas, tā ir ļoti nozīmīga platforma kultūras žurnālistikas attīstībai apstākļos, kad citos medijos šī informācija kļūst mazāk. Tas veido izpratni par to, ko konkrētā periodā nozīmē kulturāli izglītots cilvēks. Cerībā, ka arī pēc 10 un 100 gadiem varēsim apgalvot ko līdzīgu. Zāne Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.